Re, viss ēters ir te! Latvijā šobrīd dominējošais Covid izraisošā vīrusa paveids ir Delta. Lai gan līdz šim pie mums atrasts arī Delta plus paraugs, kas iepriekš fiksēts Lielbritānijā, zinātnieki norāda, ka pašlaik nav pierādījumu, ka Delta varētu izspiest kāds vēl lipīgāks un vēl bīstamāks paveids. Un labā ziņa, ka pagaidām vīrus neveido mutācijas, kas apietu izstrādātās vakcīnas. Turpina Zandozo Balode. Biomedicīnas pētījuma centrs un arī Nacionālā references laboratorija ir vietas, kura daļa Covid pozitīvu analīžu paraugu nonāk zinātnieku rokās un tiek sekvencēti, atšifrēti. Atšifrējot katra parauga struktūru, var noteikt arī vīrusa cēlumu paveidu. Šādā veidā zinātnieki uzrauga, vai Latvijā neienāk kādi jauni vīrusa paveidi. Piemēram, salīdzinoši nesen Latvijā konstatēts Delta plus. Jāsaka, arī mums Latvijā ir divi varianti atklāti salīdzinoši nesen, bet, nu, protams, liels jautājums, vai viņš vispār ir bīstamāks. To rādīs tuvākā nākotnē. Šobrīd dominējošais jau ilgāku laiku ir Delta paveids, kam raksturīgs liels lipīgums. Ar Deltas īpatsvaru savā ziņā ir īpatnēji, jo, protams, cilvēku vidū viņš ir praktiski 100%. Un kāpēc saku cilvēku vidū, kad vienīgais avots, no kurienes mums nāk cits variants, nevis Deltas variants, ir ūdeles. Jānis Kloviņš min, ka šīs pašas minētās ūdeles vēl septembrī un oktobrī bija inficējušas cilvēkus, un inficēšanās avotu atklāja tieši sekvencēšanu. Nacionālajā references laboratorijā stāsta, sekvencēšana atklājusi arī to, pa kādiem ceļiem Latviju galvenokārt sasniedza te pašlaik dominējošais Delta paveids. Maldīgs esot priekšstats, ka to ieveda tūristi no Krievijas. Gribētos domāt, ka pamatā caur Lielbritāniju, varbūt arī caur citām lielākām Eiropas valstīm, kurām ir aktīvāka sakara, ar konkrētā gadījumā ar Indiju un varbūt citām reģionu valstīm. Ģirds Čenders stāsta, ka laboratoriju secinātais ir tikai neliela daļa no lielās bildes, ko gabalu pa gabaliņam liek kopā epidemiologi. Un viens no šādiem puzles gabaliņiem, ko zinātnieki mēģina atšifrēt, ir inficēšanās vienā no lielākajām Rīgas skolām. Atšifrējot ap 50 inficētus paraugus, atklājās, ka 8 gadījumos inficētie bija aplipinājuši pa vienam pa diviem citiem. Bet vienā gadījumā vīruss izplatījies kā kūlas ugunsgrēks, inficējot 30 cilvēkus gan darbiniekus, gan skolotājus, gan bērnus. Ja visi noteikumi ir ievēroti, viņam nevajadzētu tik ļoti izplatīties, un mēs varam censties noskaidrot, kas ir šis faktors, kurš ir ļāvis izplatīties, un to arī novērst nākotnē. Atbildi uz šo jautājumu tuvākajā laikā uzzinās epidemiologi. Piebildīšu, ka vasarā zinātniekiem bija iespēja sekvencēt 10% no visiem pozitīvajiem testiem, bet, piemēram, oktobrī, kad pozitīvo testu bija vairāk par 60 000, atšifrēti tika nepilni 4% pozitīvo paraugu. Zandozo Balodi, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.